Sveiki, Raimond! Te ir trīs patiesas lietas par mani. Pirmā, šis ir mans Twitter konts. Otrā, šī ir mana ienākuma deklarācija. Tā ir redzama CVK mājaslapā, man nav nec offshore, nec vekseļi, nec kāda cita noslēpta nauda. Trešā patiesā lieta, es katru nedēļu vairākas dienas tiekos ar vēlētājiem un šo piekdienu Jaunjelgavā.